Mēs zinām, ka zvaigznes un galaktikas ir piedzimušas, lai dabiski nodzīvotu savu ciklu un beigās mirtu. Kas attiecas uz visuma plašajām realitātēm, tas attiecas arī uz mūsu ķermeņu miniatūrām valstībām. No fiziskā viedokļa mūsu ķermeņus veido tie paši materiāli un ķīmiskie savienojumi, kā tālās galaktikas. Šajā ziņā mēs burtiski esam zvaigznes bērni, radīti, lai mirdzētu un tikpat dabiski aizietu.